Re! Viss ēters ir te! Uldis Balodis par sēdošu darbu sūdzēties nevar, jo tāpat kā daudziem citiem kravas auto šoferiem, arī viņa darba pienākumos ietilpst preču izkraušana. Pieredzējušā autovadītāja darbs ir labi apmaksāts, tādēļ dzīvesbiedra Elīna var veltīt laiku Balodžu četriem bērniem. Uldim bieži vien jāstrādā 12 stundas dienā, tādēļ pietrūks laika gan ģimenei, gan hobijiem, sociālajiem medijam laiva, galda spēlēm un novusam. Varētu nomainīt darbu, taču galvenajam pelnītājam tas ir riskants solis. Līgumi tiek slēgti par labām algām, bet ir vietas, kur tas līgums ir tikai uz noteiktu laiku, tur 3 mēneši, 6 mēneši, gads. Un kāpēc tam tu nezini, kas var notikties, tāpēc ir tāda dilēma vai riskēt un iet meklēt kaut ko jaunu vai tomēr izturēt to spiedienu un palikt vecajā vietā. Strādājot no agra rīta līdz vēlam vakaram, saziņā ar bērniem palīdz tehnoloģijas. Tu pārtraukumā tu var sazvanīties video zvanā, un tad tu var parunāties ar viņiem, tu redzi, kā viņi tur dzīvojās, vai arī vienkārši papatās zvanīt, sazvanīties, ja, un tomēr esot prom no mājām, tur tos bērnus redzi. Un tu redzi, dzirdi, jā, un tu vari sekot tai mājas dzīvē līdzi, kas varbūt atlīgu arī to dzīvi, kā man kā tētim, esot projām visu dienu un neredzot, teiksim, atbraukt mājā, tiešām no rīta aizbraukt un vēl vakarā mājās. Balodžu ģimenē runā tikai latviski. Ja es palieku mājās un mēs gribam, lai bērni zina latviešu valodu, tad mēs gribam, lai viņi to apgūst vispirms. Un tikai tad, kad aizies skolā, tad arī apgūst angļu valodu. Tāpēc mēs esam nolēmuši, ka mēs angļu bērnu dārzā bērnus nelaidīsim. No 15. novembra tika atvieglota kārtība, kādā Lielbritānijā iegūstama kravas auto un autobusu vadītāja apliecība. Taču rindas uz eksāmeniem atsevišķās vietās ir teju pusgada garumā, tādēļ uz drīzu situācijas uzlabošanos cerēt nevar. Bet tā pandēmija kā sākās vienkārši daudz aizbraca prom. Un varbūt vienkārši viņi nepadomāja par to, ka atpakaļ būs problēmās atgriezties. Tāpēc tā arī sanāk. Man, piemēram, arī darba vietā, kur es strādāju, arī trūk šoferi. Un jo tagad vairākus mēnešus vienkārši nevar samaklēt. Kaut arī atalgojums nav slikts, bet darbs arī 5 dienas tiek viss, teiksim, apdrošināšanas, atvilinājums, slimības labas, viss apmaksājas, jā. Darba apģērbu izdot visus, jā. Tā kā darbs nav slikts. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Lielbritānijas.